Ar lielākajiem nemieru cēlējiem par topošā atrgaitas sliežu ceļa Rail Baltica būvniecību premjere lemdot straujumu runā atsevišķi, tā liecina Latvijas televīzijas rīcībā esošās ziņas. Šodien uz sarunu ministru kabinetā bija uzaicināts Mārupes novada domas priekšsēdētājs Mārtiņš Bojārs. Tieši mārupieši pauduši visasākos iebildumus dzelzceļa maršrutam, tādējādi apgrūtinot plānoto sliežu atzari izbūvi no Rīgas līdz lidostai. Vairāk stāst Liena Baris Sermule. Premjeras tikšanās ar Dumpīgā Mārupes novada priekšsēdētāju notika iepriekš publiski neizziņotā laikā. Sarunas galvenais mērķis pārliecināt mārupiešus, ka kompromisi ir iespējami un Rail Baltica projekta attīstība noteikti jāturpina. Mārupes novada priekšsēdētājs Mārtiņš Bojārs ierodoties ministru kabinetā bija nerunīgs un pirms tikšanās gaidāmo sarunu neapsprieda. Pie premjeras lemdotas straujumas viņš uzaicināts pēc tam, kad sestdien Rail Baltica sabiedriskajā apspriešanā Mārupē sliežu atzaru caur Mārupi vietējie iedzīvotāji asi noraidīja. Premjeras un Mārupes novada priekšsēdētāja šodienas saruna notikusi jau daudz mierīgākos toņos un straujuma guvusi pārliecību, ka Mārupes dēļ projekts neapstāsies. Bet es ļoti labi saprotu arī pašvaldību vadītāju, ja iet kādam ciemam pāri un vienā pusē cilvēki nezin, kā tikt pie kaimiņa, jo droši vien, ka tur jau nu nevarēs iet pāri dzelzceļa sliedēm. Vai kā citādi, tad tas ir jāmeklē risinājums. Bet es sapratu, ka ir iespējas, ir zemes, un vietas, kur būtu mazāki, teiksim, zaudējumi. Tieši uz šīm iespējām tagad cer Mārupē. Līdz šim piedāvātais sliežu trases variants gāja cauri jaunizveidotajiem vētras ciemam un gar ražotnēm, kuras dzelzceļa būve ietekmētu. Pašlaik mēs neesam redzējuši nekādas cits variants, es nemākstu sīkāk sacīt. Bet jums tādi ir solīti? Jā, mums tādi ir solīti, un arī Straujums kundze teica, ka tādi noteikti tiks piedāvāti. Mēs kopā izvērtēsim gan iedzīvotāji, gan uzņēmēji, gan pašvaldību kopā. Mārupē uzsver arī kompensāciju nozīmi. Atlīdzībai jābūt ne tikai par zaudēto īpašumu, bet arī uzņēmējdarbības zaudējumiem vai citiem aspektiem, kurus Rail Baltica iespaidos negatīvi. Sabiedrisko apspriešanu laikā to uzsver arī citur. Daudz vietas sliedes šķērsos, piemēram, ārām zemes vai zemes gabalu sadalīs tā, ka daļa no tā nebūs izmantojama. Šobrīd var saņemt kompensāciju tikai par konkrētajiem zemes gabaliem vai mājām, kuri ir tiešā ceļā sliežu trasei. Amatpersonas soli šo jautājumu sakārtot. Pirmās kārtas publiskās apspriešanas sanāksmes jau beigušās, taču vēl līdz 15. martam varot iesniegt arī rakstis uz priekšlikumus un iebildumus. Visus priekšlikumus vērtēsim atkarībā no tā, vai tas attiecās uz ietekmes uz vidu novērtējumu procesu, vai tas attiecās uz īpašumu kompensāciju jautājumiem, vai tas attiecas uz detalizētiem tehniskiem risinājumiem. Tātad attiecīgi šos te dalam, skatāmies risinām tālāk, atbildam uz visiem. Pēc pusgada projekta plānotāji ar iedzīvotājiem vēlreiz tikšoties, tad arī varēšot pārunāt jau konkrētos piedāvātos risinājumus. Liena Barisa Sermuligors, Stāts, Latvijas televīzija.